Manā mūzikā ir pietiekami daudz nereālā. Nereāls skaņas, nereāls izjūtas. Tās uzturēja ir nobīdītas. Tur nav nekā elitāra. Tā ir smalka, bet vienkārši. Manā mūzikā ir ļoti maz intelektuālā. Tur ir vairāk izjūta. DJs AG, žurnāls FF, 18. Gada augusts. Tu esi underground DJs, tā pats reizi sev devēji. Nu jā, es tā pirms laika teicu. Tagad gan tās lietas, kas ir undergrounds un kas ir pops, nedaudz mainījušās. Varētu teikt, ka es vai mēs šobrīd šeit Latvijā vai vispār pārstāvam kaut kādu reālo deju mūziku. Jo šobrīd deju mūzika vispār kā tāda, ja teiksim tu vai kādi skatītāji zina to vēsturi, tās lietas ir piedzimušas undergroundā, īstās lietas. Šobrīd lielāko daļu no deju kultūras vai šou biznesa vai vienkārši no klubu industrijas kontrolē cilvēkam ir daudz naudas. Un tādā veidā tā lieta nedaudz bojājās, nu kopumā skatoties. Mēs esam bijuši kaut kādā ziņā pie tiem pirmsākumiem, varbūt ne pašiem. Tad, kad, teiksim, Roberts Govziņš skatuvis repoja Aku Aku, un kad Jānis Krauklis spēlēja kā pirmais plašu DJs PSRS, vai kad Uģis Polis propagandēja to visu radiodējās, tad mēs bijām vēl, nu, mums bija kādi 14-15 gadi. Bet nu, mēs esam bijuši pie tiem pirmsākumiem vismaz šeit. Un tādā ziņā mēs gribētos teikt pārstāvam nu, tās reālās lietas, nu no pirmsākumiem. To visu mūziku, tas ir gan īstu house mūzika, ne to, ko propagandē miksmā žurnālos, jo liela daļa no tās mūzikas ir, nu, neteiksim, nepieklājīgas vārdas. Tāpat varbūt arī kaut kādu daļu no īsta hip-hopa, no īsta techno, nu, vienkārši nu, īstās deju lietas, bez popsa. Citu pagājušā gada nogals raidījumā Defekts, ņemot viedokļus no dažiem Latvijas DJiem, tu viņus pieteica kā sakarīgākie Latvijas DJi. Kādēļ šāds iedalījums? Iedalījums tāds, ka varbūt tur nebija visi, protams, bet tur bija daļa kaut kāda. Jo tagad tu dari tās lietas krietnu laiku, tad tu mēram iepazīsti cilvēkus, kas to dara. Un tu ar viņiem kontaktējoties, tu saproti, un teiksim, nu, kā to kāds cilvēks dara. Jo redzi tā, ja runā par sakarīgiem vai nesakarīgiem DJiem, tad tā DJ-ošana jau nav tajā, teiksim, ka liek plātas vienkārši. Vai samiksē precīzi bītā. Tā ir kaut kāda arī, nu tā kaut kas vairāk. To vārdos būtu tā grūti izteikt, bet tā ir kaut kāda, nu, negribas biedēt ar nopietniem nosaukumiem, bet tas kaut kādā veidā ir attieksmes jautājums. Un vēl kaut kas tāds. DJs jau nav tas, kas ir ieģērbs kaut kādā spīdīgā sudraba kostīmā. Viņam ir uz afišas liels vārds, kaut kāds DJs. Z, ja DJs XYZ, teiksim, nu, lai nesaukt kaut kādas vārdas, bet DJs ir tas, kas mīl mūziku, un DJs ir tas, kas spēj ar cilvēkiem komunicēties caur to mūziku. A tagad tā visa lieta arī ir pārvērsta, nu, kaut kādā show biznesā, brīžiem bezjēdzīgā. Nu, tas nozīmē, ka daudzi name DJ ir labi DJ, bet ir vēl vairāk name DJ, kuri varbūt nemaz nav nekādi DJ. Un tas, ko mēs teicām par sakarīgiem DJ'iem, tas ir varbūt diezgan grūtajos Latvijas apstākļos mēs ar savu raidījumu, teiksim to, mēs devām iespēju gan DJ'iem izteikties, gan klausītājiem sadzirdēt kaut kādu daļu no tiem DJ'iem, kas to dara, tāpēc, ka viņi nu mīl to mūziku, viņi mīl tās dejas un visu to. Vai publika, kam tu spēlēji pāris gadus apakaļ, 5 gadus apakaļ, varbūt vēl vairāk, ir mainījusies? Nu, protams, ir mainījusies. Tā publika vispār, teiksim, kas iet uz klubiem. Gan šeit, gan pasaulē viņi mainās, nu, dažādās amplitūdās. Nu, teiksim, citur tie ir, varbūt 5, 6 gadi, citur varbūt drusku vairāk, teiksim. Ja tu esi Berlīnē, teiksim, vai Oslo, tad tu vari redzēt, teiksim, cilvēks, kam pāri 30 gadiem, un iet uz house partijām. Šeit tas periods, kamēr cilvēks iet uz klubiem, ir daudz īsāks. Tas sakarā ar to, ka šeit dzīve ir grūtāka, tīri ekonomiski, un ka cilvēkiem galvās arī ir stereotips, teiksim, kad es mācos universitātē, tad vēl var trakot, tad tur aliņus dzert, nu, tad, vai rock festivāls, vai tur disenes, ja? House parties, tur, nezinu, reivi, hip-hops. Tad, kad paliek 22 gadi un beidz augstskolu, tad lielai daļai tas nu, beidzās, tad sākās nopietnā dzīve. Nu, tad paņem tur mašīnu uz līzīmu un tad jāstrādā daudz. Un tas tā izstās. Protams, ir mainījusies, nu, dažādās ziņās. Nu, viņi nomainās vienkārši tie cilvēki arī.
nomainās varbūt arī kaut kādas tīri, nu tādas lietas, varbūt mūzika drusku mainās, nu laika garam līdzi. Vai tik ilgi strādāji šeit uz skatuves, nav bijusi vēlēšanās pamainīt vidi? Pamainīt vidi? Vidi tādā nozīmē, ka nokļūt kaut kur citur. Tieši tā. Tu ir tā, ka es teiksim, vai mēs ar Aiti, mēs pamazām jau kādu laiku, vairāk vai mazāk, ar kaut kādu regularitāti, reizi mēnesī, varbūt drusku biežāk, mēs braucam spēlēt uz ārpusi. Tas ir gan tuvākās ārzemes, teiksim, kaut kāda Igaunija, Lietuva, tur, kur mēs braucam diezgan regulāri, un tad arī vēl kaut kādu tālāku ceļojumu. Un, bet redzi, nu, izskatās, ka pamazām, teiksim, tā nonāk pie tā, ka mēs braucam arī biežāk spēlēt uz ārpusi, un šeit arī uz vietas, bet tā sajūta, teiksim, nu, man nekad nav bijusi vēlēšanās tāda īsta. Aizbraukt projām pavisam, tāpēc, ka es jūtu tās lietas, teiksim, nu, ka es esmu piedzimis šeit Latvijā, lai kāds citreiz būtu domājis, teiksim, varbūt, ja es būtu piedzimis tur kaut kur Vācijā, teiksim, no 89. Gada tur nodarbojies ar šito lietu, tad, nu, es būtu, varbūt, baigais Kings tur, nu, tur man būtu tur Rolls Royce, varbūt es, nu, tur, vai varbūt vēl kaut kas. Tā kā es esmu šeit, tad, nu, nav tas Rolls Royce. Tā, nu, bet es kaut kā jūtu, nu, to saistību ar to, ka es esmu šeit. Nu, tā, un ka es to daru, to lietu, un, nu, ka es to daru šeit. Un kaut kādā ziņā ir tā, ka tu to varētu pajautāt kaut kādiem ārzemniekiem, varbūt uz priekšu, tad kāpēc viņiem šeit tik ļoti patīk spēlēt, teiksim. Tas tāpēc, ka varbūt šeit nenotiek daudz kas, varbūt vēl kaut kā, un tagad varbūt tā vide ir diezgan snobiska, kā bez pamata, bet nu tā ir, tie cilvēki, kas nāk uz partijām. Bet nu šeit ir tā, ka cilvēkos ir kaut kāda, daļā cilvēku vismaz ir kaut kāda dzīvība iekšā, un tie cilvēki kaut kādā ziņā ir, iekšēji kaut kā dzīvāk, varbūt atraisītāk, būt neatraisītāk, bet nu kaut kādā veidā dzīvāk, nekā tas ir, teiksim, lielā daļā rietumu valstu. Starp citu daudz DJ, ārzem DJ, kurus vedu šeit uz Latviju, viņi tiek pieteikti kā, nu, kā reāli stāri, kā zvaigznes. Kuru tavuprāt patiesībā atbilst šim te nosaukumam? Vai tiem, kas ir bijuši šeit Latviju? Vai tiem, kas ir bijuši? Nu, es tā uzreiz, tas jautājums tā baigi ātri nāk, es tā uzreiz nenosaukšu tos vārdus, cik mums atceros, teiksim. Nu, kā, ko es atceros, kā labas DJs reāli, teiksim, bija. Krievi noteikti, tie, kas brauc uz pirmajiem reiviem, bija tāds ķuķi žurnāls, man liekas, vēl tagad ir kaut kas savādāk saucās. Un tad bija viņam tā sauna sistēma, un tad tie, kas brauc no tiem ķuķiem, tad tie bija baigi krūtie. Un tad no ārzemniekiem tādiem reāliem tas bija. Jā, nu, teiksim, bijis tas Bārtlī pasākums bija. Te bija divi tādi džeki no Detroitas. Un kaut kādi house un techno mūzikā viņi, nu, ir nu, paši tādi Deriks Mays. Un Eddie Flash and Folks, un tie ir, nu, tādi reāli, nu, pieminieki, gandrīz staigājuši. Nu, Vestbams šeit ir bijis, tas gan bija senos laikos. Nu, Vestbams arī, teiksim, ir, nu ekstrā klases. Tad... Nu, Vestbams arī tagad Vācija ir divu vietā. Nu, jā, nu, bet saproti, tas jau nenāk vienā dienā, teiksim. Ļoti daudz, teiksim, tagad ir tajā pop pusē, ir baigi daudz, kas... kuri kļūst it kā populāri, teiksim, tur divu gadu laikā vai vēl kaut kā. Nu, viņi tiek, kā teik, uzbūvēt tā viņa reputācija no kaut kādiem tur sakariem, no tā, ka viņi tur ar to ir tur draugos un ar šito draugos. Vestbams faktiski ir viens no pirmajiem cilvēkiem, kas sāka vispār kaut kādas miksēšanas un house lietas, nu, vispār Eiropā. Viņš to dara no kaut kāda 83. Gada. Nu, tad, nu, var izdarīt secinājumus. Ir, teiksim, gadījumi, teiksim, kad ved no ārzemēm DJ-us, un viņš piesaka kā baigos, bet īstenībā tur nu nav nekā. Nu praktiski, nu, neteiksim būt, ka viņi, teiksim, tur slikti vai kaut kādi, nu gadās arī slikti, protams, bet ir tā, ka nu nav nekas īpašs, nu tādā nozīmē. Bet nu viņš šeit reklamē, nu, tas gan ir saistīts, tas garš stāsts, bet nu, tas saistīts ar kaut kādu to latviešu vēstures stāstu un nacionālās pašapziņas problēmu. Nu tas citreiz.